Tu quiero a la playa vai sniegs labāk? A la playa, Jā? for sure. Reāli teikt, kad sāk snikt un bišķiņ tā šermuļi pārskrēja pāri. Šie pirmais sniegs bija Jā, šo. nu vismaz pie mums Rīgā tiešām. Pagaidiet, tev no draudzes no Spānijas? Jā. Es uzdziedāšu. No. Dime que te gusta, dile. Yes, tam. Tas ir arī laba situācija šī bijis iedarbojies. Kā tev mīļākā lieta, ko darīt basketbola laukumā? Dzīvē vai šajā spēlē? Dzīvē. Man patīk kaust to kaust skriet fastbreakos, tā kā Jā? drīz basketbols ir. Open court. Tā kā vienkārši, kad ir kaut kāds 3-2 piespēles un ir dunks galā, jā? Jā, kaut kas tā. Nu, amerikāņu stilā vairāk. Jā. Es arī pats vairāk sāku ar amerikāņu basītumu. Nu, šitas tikai bija kaust to kaust, jā. A tev patīk arī reāli skriet vispār, nu teiksim, nezinu, kad arī trenēties uz Jā, priekšu. Man patīk skriet ļoti īstenībā, bet īstas distances. Aha. Tu uz sprintu komandā esi viens no labākajiem vai ne? Es domāju, ka droši vien. Jā? Es Tas arī ir tās, tā kā nu, tu viens no trumpiem reāli. Es domāju, ka jā, atlētismas ātrums. Uziet, coast to coast, mūsu stilā. Nebūs. Ui, šis labs jābūt iekšā. Ui. Bet tā ir šajā spēlē arī pat nolasa, kad ir dzīve situācija, ja viņa ir laba, tad arī tur vienas. Es vienkārši, no, o, davai, pret kuru tu spēlē viņš ir. Ā, mums jau viss pēdējā sekundē. Ā, es necinu, ka viņš metīs. Es nolasīju. Mums laikam jāaidzina visu internetu. Ak, tas uzvarā, to mašīnā. Ak, tas ar kuram jādara. Ak, tu man reāli vinēji. Jā, zini, es pieņemu zaudējumu tagad 9-6. Lai ir. Paldies tev. Paldies tev. Aiz jāprunājies, tad ar armijas. Tagad lielais darbs jau sākās. Jep. Jā. Pagaidu, es iesi? Nu, tas bija gandrīz vai gols, bet nu, ja gols bija starp kājām, manam aizsargam, tad attaisnojums, ka es esmu pieredzi pie PlayStation darāt šajā vietā. Labi, laikam jau, kad der. Jo izskatās, baigi smieklīgi vispār. Bet zini, es gaidīju kaut kādu schēmu, jo tāpēc tas bija gudri. Teicu, ka būs gols, tad tu tā kā Jā, bet paklusi, es gribēju iedot piespēles caurumu un es kaut ko tur. Tagad ir beidzot sniegs. Tu snovos, slepa? Es nu, slēpoju. Jā. Snovot es, ja godīgi labprāt gribētu ļoti ļoti, bet tad ir pilnībā jāmaina visi paradumi. A tu kaut kur ārzemēm brokā? Vai tepat Latvijā? Nē, tāds hardcore slēpotājs vai snovotājs es nesu. Ja man ir iespēja, tad es ļoti labprāt aizbrauc, bet lai būtu pavisam godīgs, mēs ar sievas esam precīzi vienreiz bijuši ārzemēs apzināt slēpot. A kas vēl labāk kājās, kurpes vai sporta tāpā? No rīta man bija dialogs ar CEO. Viņi zināja, ka man šodien jāfilmējās, un es uzvilku nu, snikriņus. Tas ir kaut kas par vidstaram botēm, par šitam zolīdījām. Viņi pateica, nekur tu šitāds neies. Un tad es uzvilku kurpes. Tāpēc atbildi ir botes ļoti labprāt primāri. Ērtāk. Kur tu sitīsi pirmo? Es domāju, ka... Ā, es redzēšu, kur Jau redzi. Tas gan interesanti. Labi. Uj, nē! Nē! Ā, redzi, tu beigās var nomānīt. Jā. Jū! Es nomānīju beigās. Jā. Nebija tas tik viegli. Viens. Kā tu zaugšu to tad arī? Jo stingrāk tu paturēsi to B, jo viņš augstāk uzies. Jā, es apjūtu, bet nevarēju paspēt vairāk. Respektīvi, ja tu sit tur, tā tad būs uz pretējo pusi un skaidrs. Jā. Viss? Viss, jā. Labs. Šis būtu viss šodien. Paldies. Paldies tev. Tev vēl maču priekšā šodien kaut kādi? Maču man vairāk nav. Jo viss pēdējais viesis tagad runā, sākuma viesis jau aizgāja.